Re! Viss ēters ir te! Šogad 100. Gadskārtu svin Latvijas Nacionālā bibliotēka, bet daudzas grāmatkrātuves veidojušās vēl senāk. Stāsti par 12 bibliotēkām apkopoti ceļojošā izstādē bibliotēkas, kas palīdzēja izaugt Latvijai. Tā skatām Ogres centrālajā bibliotēkā un stāsta Zemgales televīzija. Latvijā ir gandrīz 800 bibliotēku, no kurām senākās radušās jau 18. un 19. Gadsimtā. Pētot bibliotēku vēsturi, atklājies, ka to dibinātāji bijuši jaunlatvieši, un tās ir cieši saistītas ar valstiskumu veidošanos. Valstiskuma apziņa nāca pamazām. Bija krieviski vāciska vide, krieviska administrācija, krieviska izglītība, latviešu grāmatas vispār un izglītības materiāli radās caur šo biedrošanos, caur diskusiju biedrībām, kas ar bibliotēkām pulcējās, un caur pašām bibliotēkām, kur cilvēku rokās vispār pirmo reizi nonāca latvisks vārds. Izstādē bibliotēkas, kas palīdzēja izaugt Latvijai, senākais stāsts ir par Liepājas centrālo zinātnisko bibliotēku, kas tika radīta 1777. Gadā, kā sabiedrisks īpašums, kas uz visiem laikiem nodots pilsētai. Kopumā izstādē apkopoti 12 no iesniegtiem 40 bibliotēku stāstiem. Savu stāstu bija iesniegusi arī Ogres centrālā bibliotēka, kas dibināta pirms 90 gadiem. Mūsu personība nebija tik ļoti ievērojama valsts mērogā, un tāpēc Teodors Puriņš nav iekļauts šajā lielajā izstādē, bet tāpēc mēs ļoti gribējām tieši parādīt Ogrē, Ogres iedzīvotājiem gatavo rezultātu, kāds ir tapis ar Nacionālās bibliotēkas atbalsta biedrības palīdzību. Ogrēnieši, kuri jau šovasar savas bibliotekas vēsturē atkal ierakstīs kādu jaunu posmu, atzīst, ka viņu mazā gaismas pils arī šodien nav uzskatāma tikai par grāmatu krātuvi, bet izstādē esot ļoti svarīga redzesloka paplašināšanai. Nezinājām visas šīs bibliotekas to vēsturi. Zinām, Misiņa, Ziemeļblāzmas bibliotekas, kuru vairāk kā pazīstam un zinām. Bet nu, tagad tas ieskats ir daudz plašāks. Izstādi, kas savu ceļu pa Latvijas novadu bibliotekām aizsāka Latvijas 100. Gadā, to turpinās arī šogad. Ogres centrālajā bibliotekā tā būs apskatām līdz 17. Martam. Sandra Lētāna, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.